Ej, čovi sem. Kad u lajku ne sam rezeš, jes ja. Kad u lajku ne sam rezeš, jes. Nu ko. Iet man labi, viss ir kārtībā, strādājam. Svētdienas atpūšamies. Tāpēc ierakstīsim kādas epizodes. Okay. Iepriekš es vispār tik sen nesmu spēlējis, ka es pat neatceros, kas tur bija iepriekšējā epizodē. Es arī viņu tur nepārskatīju, tāpēc es domāju, ka vienkārši jāsāk skatīties, kas tur ir, kas tur ir. Spēles gaita varbūt atcerēšos, kas tur īsti notika. Tā, access the project key G348 research labs. O, tā, kāda te bija vadība? Okei. Use medkit. Okei. Bačiņu samainīsim. Flame toveram man ir low. Tālāk. Kur man ir jāiet? Velnciņu zin. Re, kur jā. No labi, davai ejam. Kas par mūziku? Tā. Kā liekam, ne uz to pusēju, bet paskatāmies, kas te ir. Pagaidi, man vajag flame troveru. Es atnācu turpat, kur biju, jā? Nu, okei. Paldies par uzmanību. Čalīts sēž, bet te kaut kur ložņā tas mūsu draugs. Error. Ko raudi? Tevi neko neparunāt, neko, jā? Nu, labi. Fun place, huh? Man vajag liesu metējam kaut kādu
Don't think I've seen you around before. Kas te tāds? Kas te jādara? Fun place, huh? Neko nesaprotu. Kāds man var izstāstīt, kas te jādara? Šitā? Ok, sapratu. Bet tu nekā nav. Fun place, huh? Kur jāiet pa šito garo gaiteni. Taisni, taisni, taisni mauc un... Kur ir Project KG348. Yes, yes, yes. Tieši tas, kas man vajadzīgs. Injektoru nevaru. Flamethroveru. Use keycard. Labi, man ir. Oh, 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 oh. Nothing here. Look to the lobby key slash shara. Providence. The lab can be separated from the main station. Bring it back online and systems can reconnect. Restore power to the lab. Gaisma tuneļa galā. Vītu prom!
Ej prom. Davai, lasies. Kur viņš ir? Tā, es redzu save pointu. Viņš aizlasījās projām. Nevaru tikt augšā. Bļā viens. Tā, te es nokāpu. Restore power, nu, bet tieši to es arī gribu izdarīt. Evakuācija. Door locked. Saglabājamies. Tā, acīm redzot, šeit ir emergency power reset. Tāds troksnis. Kur man jāiet? Active the primary alarm system. Kur man jāiet? Wow.
man ir jāiet kaut kur pāpli visam šitajam, jā? Jā, uz pretējo pusi. Flame Tomberam principā man ir divi šāvieni. Nu, divi šāvieni, divi. Divus uzbrukumus varu atvērīt. Te bija jāiet iekšā. Bļā, viens davai kaut ko ātrāk mēģinam. Kur ir tas escapes? Escape the lab. Ok. Es te varu iziet pa taisno. Priekšu jāiet. I'm sorry, Ripley. Ko? Ko nozīmē? Ko tas nozīmē tagad? I'm sorry, Ripley. Ko var izdarīt? Nē, neko nevaru. Get to the airlock. Oh my god! Papakšu labāk izeju. Es varu pagaidi atpakaļ. Un te tikai taisni, jā? Tā izskatās. Nē, te nevar iziet cauri, vai var? Jā, viens. Nevar. Fuck you. Šitai es nenostrādāju. Kā bijām atpakaļ ārā. Labi, ejam visam apkārt. Thank you.
Fuck. Tur viss iet. Wait for the airlock to pressure. Davai, gaidām. Vēl vienu uzrakumu varēju atvairīt, varu tikai... Kur viņš ir? Tepat. Oh my god. Vienkārši arī nevajadz atgriezties uz to kuģi, un tas arī viss. Ok. Good, good. Solomon's Gallery. Can anyone hear me? Ripley, is that you? Yes, wait. Me, you son of a bitch. You locked me in. You blew the lab into space. I had no choice. No choice at all. You saw that thing. You saw what it could do. I had to get it off the station. By any means necessary. Yeah. Use me as bait. Leave me to die. And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. The station's safe.
There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard. Pagaidām, mēs tagad esam drošībā sanāk. We can discuss your methods there. Ripley out. Es esmu pārliecināts, baigi, ka es esmu safe. Pagaidī. Tur varētu būt kaut kas labs. Ā, skaidrs. Kaut kāds upgrades vajadzīgs ar kārtējais. To, kas šitiem čeliem ir shotguns. Buļo viens. Šitiem neizskatās, ka nav beigi paveicies. Vienkārši caurums galvā čeliem. Kādi trokšņi fonā ir? Izskatās, ka es esmu tur, kur es biju pašā spēlēs. Sākumā. Es varu piecelties kājas un normāli ieziet. Nepēdīs mani neviens. Aha, sākās. Paldies par uzmanību. Drusko animācija nenostrādāja čelēm galvu iespied. Jū. Yeah. Thanks to Waits. He's a ruthless son of a bitch. Always has been. Stubborn too. If he'd ever listened to me, things would never have gone this far. It's done now. I'm sorry for fucking up with the lockdown earlier. Forget it. You got me out in the end. I'll see you back at the bureau. Tā. Tik tālu mums viss ir labi. Karte apdeitota. Kā lai es tur tieku? Es pat skriet varu.
Šitie arī ir ciet. Tagad? Eju. Laipēsi vārdus vaļā, es tev parādīšu, kā uzvesties. Kas man jādara? Tur ir ciet. Un find a way back to Colonial Marshall Bureau. Bet es gribu aiziet uz to biroju. Cauri laikam nevar izšaut. Restop over. Bet kā lai es tur tieku? Varbūt tagad pēc... Nē, arī pēc update'a. Nekā nav, nekas nenotiek. Uz citu stāvu jābrauc tagad ir varbūt. Un kaut kā neticās. Closed. Hello, someone. Man tad aizdomā, kaut kas bija ar šito jādara tieši tā. Vai pavildiet tur tā zaļā poga bija? Ā, viņš tur brauks iekšā. Alles gut. Kas par blueprintu? Ko es varu uzbūvēt? Smoke bomb. Varētu medkitu uzčinīt. Man iekšķi viss ir pilns, man iekšķi es varētu kaut ko vienkārši iekraftot. Nezinu, davai molotovu. O! Šito jau normāli vienkārši iztukšo. Kaut kāda mīna. Ok. Yes. Paskaidrs. Normāli 50 flametoveram. Good. To rain on the parade. Something's up with the androids.
Something's been up with the damn android since I got here. No, this is new. They've left their posts. I just saw some of them in a public area. That's not normal. Great. Watch your back. Pagai, es visu? Paņēmu. Saglabāsimies. Tā, atkal man būs jācinās ar tiem robotiem, jā? Ai. Wait, it's Ripley. What's going on with the androids? I don't know. What about the change in alert status? Damn it, I don't know. I'm trying to contact Samuels. Maybe he knows what the hell Apollo is playing at. Tā, kur es esmu? Es principā esmu atnācis līdz... ...līdz punktam, kur man jābūt, tikai vajag... ...power restore uztaisīt, jā? Kas te labs? Tā... ...pagaidām viss... Viss iet easy. Kamēr man mugurā tāds neuzbruk. Labi. Power restored. Un tagad kur man ir jāiet? Fuj. Ko tu man virsū skrien? Tā. Pārliecināties, ka es pareizēju. Tu nevar nekur aiziet. Kur bija shotguns? Pēdējā patrāna shotgunam. Fū, brāvīt, tu man nobiedēji mani tas čalis. Kā es tev varu tagad iziet? Papakšu kaut kā jāiet. Tur es atnācu. Te es ticamāk, ka es garām netieku, jā? Nē. Ok. Saglabājamies drošības pēc. Tā, 40 minūtes mums ir šajā epizodē, varbūt tad mēs arī ar šo noslēdzam šo
epizodi, un tad jau tiekamies nākamajā epizodē. Davai, pagaidām, draugi. Čau.